Sākam te, es tam tur, pēc tam plēmīnām. Ok, grīmas ātri. Standby megaps. 5, 1, 6, dublis 4. Aiziet! Lapiņ, ko jūs te darāt? Tagad? Jā, ka tagad. Braucam. How is Will's position? Speed the camera, or speed? Man vienā brīdī jāvērš palcis tad. Te turēt. Laist? Jā, laist. Braucam garām. Močiem garām. Sarunas bišķi tā kā nolaicis un tā kā pastāv. Un tad ātri nāc ārā. Jā, ok? Varam vēl vien uzreizīt. One more right away. Labi, saņemās. Skaļa! Dāvis! 2, 3, 1, dubas čekri. Aiziet! Es esmu palūdzu, vai neesi iet cauri vagonam vēlāk, mēs vienkārši tad, ja mēs tam galā. Vai esi cerunāt?